Cilvēku saprašanos veido ne tikai vārdi. Apģērbs ceļ cilvēku. Tas rāda gaumi un vietu sabiedrībā. Etiķete palīdz būt piederīgam noteiktai sabiedrībai, būt pārliecinātam par sevi. Žesti ir neverbālās saskarsmes nozīmīgs elements. Ar žestiem varam paust attieksmi, to, ko neizsakām ar vārdiem. Uzskata, ka cilvēki sākumā 7% uzmanības pievērš vārdam, 38% teiktā intonācijai un 55% žestiem un mīmikai. Žestu bagātība nepiedar pie oficiālo aprindu labā toņa. Lietišķajā vidē cieņā ir atturīgi žesti un kustības. Latvijas prezidentūra Eiropas Savienībā. Latvijas jaunieši iesilda prezidentūru, simulējot Eiropas Savienības valstu ministrus. Latvijas prezidentūra Eiropas Savienībā. Tā ir iespēja iziet kaut kā ārpus tiem ikdienas rāmjiem un redzēt, kā tad notiek tas process no iekšienes un kļūt kaut kādā ziņā pašpārliecinātāks par to, ko tu uzskati par savu viedokli un nebaidīties to paust. Šī ir iespēja gan parādīt mums sevi kā valsti. Mācības. Lai veiksmīgi realizētu mērķi, nenovērtējams ir visu veidu zināšanas. Gatavojoties simulācijai, jaunieši mācījās. Svarīga bija katra paša iniciatīva, bet arī citas īpašības, humora izjūta un spēja pielāgoties. Tu esi attīstības komisārs un tu esi vides komisārs. Okay. Mācības. Jolanta atgādina Latvijas kā prezidējušās valsts ministram neaizmirst arī savas valsts intereses. Tas, ka mēs esam prezidējušā valsts, nenozīmē, ka mēs aizstāvam tikai Eiropas intereses, tikai lūdzu. Es centīšos apkopot Latvijai vēlamākais. Ļoti labi. Paldies. Armands vadīja pirmo no daudzajām prezidentūras sēdēm. Spoži. Latvijas prezidentūra Eiropas Savienībā ir atklāta. Aicināšu kolēģis ieņemt vietas, lai mēs varētu sākt. Problēma nevajag, ka ir problēma. Es atļaušu izteikties dalību valstīm. Par katrai no dalību valstīm par šo punktu. Vārds Grieķijas pārstāvē. Paldies par doto vārdu. Dārgie draugi, kolēģi, šodien mēs runājam par jautājumu, kā palīdzēt... Runas tiesības iegūst paceļot valsts vārda karti. Dārgais Grieķijas pārstāvē, es jums lūkšu konstruktīvas darba kārtības ietvaros, lūdzu pievērsties tieši sīkāk pirmajam jautājumam. Manuprāt, politiķim svarīgākais ir saglabāt nosvērtību un izprast situāciju, neiesaistīties personālijās un īpaši neizklāstīt savas emocijas, neiedziļināties tajā, bet novērtēt tieši situāciju ar vēsu prātu. Jautājums, vai mēs svītrojam šo pirmo punktu? Jā, lielākā daļa. Es pieņemu, mēs ņemam divus. Es vēlējos runāt sākumā par datumu. Novēlu Latvijai šo pusgadu izdevušos un tik labu, lai arī lielvalstu ministri vai jebkuras citas augstas amatpersonas iepazīt Latviju no tās labākās puses un lai mēs parādītu pasaulē un Eiropai, kā izcilu valsti, kāda tā arī ir. Mums ir jānovirza līdzekļi vairāk ģenētiski modificētu organismu pētīšanai, lai tādējādi... Tas, ko šajās divās dienās piedzīvojām mēs, jaunieši, gan Eiropas Savienības mājā, gan šeit Latvijas Nacionālajā bibliotekā, radīja tiešām labu iespaidu par mūsu dienestu sagatavotību. Simulācija pati par sevi bija radošs un tiešām interesants pasākums. Tas, ar kādu domu gājienu un domas par mēs iesildījām šos krēslus šajā plašajā zālē, ļaus arī īstiem Eiropas ministriem un politiķiem tiešām spējīgi un liederīgi spriest par mūsu Eiropas pilsoņu nākotni. Kaut kā vispār radusies, tad mums vajag uzlabot
pārstrādi, kur pašlaik Eiropas Savienībā pārstrādāt 5. Šī simulācijas spēle bija īpaša, jo mums tika dot iespēja sēdēt tajos krēslos, kur pēc dažām dienām vai nedēļām sēdēs ministri. Un tas, ko es iegūstu no šīs spēles, es pat tēloju tādu personāžu, kur es nekad nebiju dzirdējis. Latvijai es vēlu cienīgi izturēt šo prezidentūru. Es zinu, ka mums sanāks, un mēs radīsim labāko iespēju, kādu vien spējam. Joprojām bija ļoti pārsteigti par to, kā politiķim ir jāuzvedās, ka patiesībā arī politiķis pats daudz domā un veic secinājumus, un ne tikai viņa asistents sastāda viņa runas, un ir ļoti svarīgi, kā politiķis sevi pasniedz. Jā, paldies jums arī par jūsu viedokļiem, un paldies jums. Paldies Eiropas komisijai. Paldies par darbu. Es uzskatu, ka, ja mēs gribam panākt kaut ko lielo, mums vajag turties kopā un palīdzēt viens otram. Понял, как происходит это все. Mana dzimtā valoda ir krievu valoda, un es pats esmu dzīvis Krievijā, bet ģimene pārbraucam Latvijā, un bija drusciņi grūti kontaktēt nedzimtā valoda, bet kad tu esi tāda vide, kur visi cilvēki sarunās latviešu valoda, un kad tu jūties kā Latvijas nozīmīga daļa, tu to uztver drusciņi citādāk, un tu uzskati, ka latviešu valoda ir tava dzimtā valoda. Latvija ir tā valsts, kurā palīdzēja man realizēties, un tā ir valsts, kurā es plānoju realizēties nākotnē. Latvijas prezidentūras pamatprincipi – iesaistīšanās, izaugsme un ilgtspēja. Šodien ir tā zīmīgā diena, kad Latvija ir kļuvusi par prezidējošo valsti Eiropas Savienības padomē. Prezidentūra ir sākusies. Tas tāds īstenībā pagūrinājums būt šeit un runāt Latvijas ministra vārdā. Un tā tiešām ir ļoti vērtīga pieredze mums kā jauniešiem. Vienrindas pogājamo žaketi aizpogā vienmēr, piemēram, uzceļoties no krēsla. Tomēr cilvēka personība nevien politikā, bet jebkad ir svarīgāka par nevainojamu izskatu. Latvijas valstī novēlējums noteikti būt spēcīgai, pašpārliecinātai, pašiem kā tie cilvēkiem, jo bieži vien mēs dzirdam, ka mēs esam maza valsts, bet citreiz mēs aizmirstam, ka teritorijā mēs esam tādi pat kā Šveice. Ja? Un Šveice ir spēcīga valsts, un es vēlos, lai Latvija arī būtu tikpat pašpārliecināta, lai tie ministri, kas iet mums pa priekšu, arī būtu tikpat pašpārliecināti, un lai cilvēki nekaunētos no savas valsts, vairāk mugurkaula un ticības sev un Latvijai. Armands Astukevičs, 20 gadu, studē politikas zinātni. Toms Dzenis, politologs, 1. kurss. Kur vēl prezidentūras laikā tu varēsi pavizināties krēslos.